Ceturtdien ministra kabineta ārkārtas sēdes slēgtajā daļā skatīja jautājumu par bijušā uzņēmuma Liepājas metalurgs tērauda kausēšanas krāsnes un tai piegulošā zemes gabala nākotni. Tā ir aptuveni trešdaļa no 120 hektārus lielas teritorijas, kas lielākoties jau pieder Liepājas pašvaldībai un speciālajai ekonomiskajai zonai. Plānojot tur jauna ielu tīkla izveidi un dabai draudzīgi investori piesaist Liepāju lūdz valdībai bez atlīdzības nodot pārvaldībā arī kopš 2013. Gada neizmantoto krāsnes teritoriju, taču valsts interesēs to apsaimniekojošais Sijā Felma paziņoja, ka atras potenciāls pircējs. Turcijas uzņēmums Aslanji Metalurji, kas ietilps kompānijā Epas Group, par krāsnes kompleksu un zemi esot gatavs maksāt 3 miljonus eiro, ieguldīt 200 miljonus attīstībā un atjaunot ražošanu. Noslēgusies izsoli un šis darījums ir finišu taisnē un par to šodien arī mēs informējam ministra kabinetu. Ja, Un ministra kabinets pieņēma šo mūsu ziņojumu un tālāk jau informācija, kas varētu būt specifiski jautājums, tiešām rosinātu griezties pie Felma, jo es baidos varbūt, ja godīgi izstāstīt, varbūt kaut ko tādu, ko es nedrīkstētu stāstīt, lai nerastos kaut kādas problēmas. Šorīt telefona sarunā ar TV Kurzem Felma pārstāvs neizpauda, ka jau šodien paredzēts noslēgt pirkuma līgumu. Tad, kad darījums būs noslēgts, tad arī sniegsim kaut kādu komentāru. Bet ir kāds datums, līdz kuram tas tā kā ir jāizdara? Es šobrīd nekādu komentāru neuzsniegšu. Uzzināt, ko vairāk par potenciālo krāsnes pircēju šodien sarunā ar satiksmes ministru Tālu Linkaiti, nesekmīgi mēģināja arī Liepājas speciālās ekonomiskās zonas vadība. Mūsu rīcībā nav neviena biznesa plāna vai kaut kāda ekonomiskā aprēķina vai kaut kāda investīcija plāna. Diemžēl uz šodienu praktiski nekā. Līdz ar to varbūt, ja valdības rīcībā ir kaut kas vairāk, nu tad neturiet varbūt to slepenībā, parādiet mums, kas tas īsti ir, ko šis uzņēmums tad piedāvā privatizācijas aģentūrai. Felma stāstīja, kā viņi izvēlējās šo pretendentu, šo Turcijas uzņēmumu, ka netika vērtēts biznesa plāns. Tas, manuprāt, ir, nu, man liekas, tā nedrīkst parasti izvērtē biznesa plānu, jo arī atzina to, ka nav nekāda garantija ne darbietu skaitam, ne miljonu ieguldījumiem. Ministra kabineta sēdes slēgtajā daļā Liepājas mērs arī uzzinājis, ka minētā Turcijas kompānija jau 2018. Gadā Latvijā reģistrējusi uzņēmumu Liepājas stīlu, kuri juridiska adrese norādīta Dzilna ciemā Babītes novadā, un pirms nosaukuma maiņas Lursov datu bāzē tas figurē kā Sijā buljona meistars. Liepājas vadībai nepatīk arī Turcijas investori iedotie attēli ar viņu metalurģijas rūpnīcu Gruzijā, proti ir bažas par radīto izmešu apjomu. No Rīgas izskatās, ka mums šis uzņēmums ir nepieciešams Liepājā. Nu, mēs norādījām uz tiem riskiem, ne tikai blakus esošiem uzņēmējiem, bet galvenokārt liepājniekiem. Pašvaldībā neatliek nekas cits, kā izmantot Liepājas speciālās ekonomiskās zonas likumā 48. Pantā noteiktās tiesības, proti izmantot pirpirkuma tiesības un iegādāties šo nekustamo īpašumu. Vēlā pēcpusdienā parādījās informācija, ka darījums jau noticis, proti investors nopircis krāsni. Liepājas sēz valdes priekšsēdētājs Uldis Sesks telefona sarunā informēja, ka tas vienalga neizslēdzot Liepājas tiesības pieteikt pirmpirkumu. Attiecīgas sarunas jau esot ievadīts ar ekonomikas ministriju. Ines Ķester, Aigars Breča, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme.